Madona aizvadīta Rīgas ekonomikas augstskolas organizētā 6 dienu uzņēmējdarbības nometne vidusskolēniem. Tā tapusi sadarbībā ar Juniori Achievement Latvija un Madonas noda pašvaldība dodot iespēju 24 jauniešiem no visas Latvijas ģenerēt jaunas biznesa idejas un demonstrēt arī jau pirmos prototipus izstrādātajiem produktiem, internetvietnēm un aplikācijām. Šis ir jau trešais gads, kopš nometne tiek organizēta Madonā, šoreiz tam izvēloties tik zīmīgo Madonas biznesa inkubātora vidi.